Mans zelts ir mana tauta. Mans gods ir manas tautas gods. Atcerēsimies, ko nozīmē vārds gods. Gods kalpot tautai, gods kalpot valstī. Un šīs profesijas, kas ir skolotāji un mediķi, viņi arī ir kalpotāji. Mums arī, protams, par viņiem nevar pēc dažiem spriest par visiem. Tas, kad šodien krīze ir visā pasaulē un nav tādas valsts, kuras sitien var tikt pie ārsta, vienkārši nav. Neviens nav tik bagāts. Bet tad rūpēties arī paši par savu veselību un nevainojiet kādu citu. Nu, es jau ar kādu dabūju. Kas tad tā pa Anita te saka, ka vīram, kam 150 svars jānodzen, un tad tā muguru nesāpēs. Un vēl ir briesmas, vēl divi dakteri pateica to pašu, ko Anita pateica. Pasaules gals klāt, ne? Vai ne? Tā var galu sev dabūt. Gluži vienkārši, ja mēs dusmās ēdam, un es runāju par ko mums tā, par tiem bērniem, kuriem ir liekas svars, par tiem, nu kādu vai likumus jāpieņem. Vai mēs varam ļaut augt un izaugt ļoti slimiem cilvēkiem, kas būs jākopj, jāuztur visiem, kas dzīvos pēc 10 un 20 gadiem? Vai mēs esam tik bagāti? Var aizrādīt mātei, kurai bērns ratos un viņas mēķē? Droši var. Var aizrādīt pusaudžiem, kuri kaujās pie veikala durvīm? Un apkārt ir daudz cilvēku, un vīrieši stāv tā augumā vienkārši paiet garām. Var. Bet ja mēs stāvēsim klusu, tad nekas nemainīsies. Kāpēc mēs esam kļuvuši tik vienaldzīgi? Nu, paldies Dievam, ka nevis. Nekā dārgāka par veselību jau nav un dzīvību. Un to nevar nopirkt par naudu. Bet mēs varam parūpēties par bērnu veselību, un runāt godīgi un atklāti. Ja ģimenē trešā paudzē ir diabēts, varbūt ceturtai paudzē pēcnācējs nevajag. Var paņemt adoptēt un izaudzināt kārtīgu bērnu. Ja es redzu, ka līdz 5 gadu vecumam, jebkuram bērniņam būs jātaisa ģenētiskā analīze, lai varētu zināt, ar ko var rēķināties. Un tad ir vārds profilakse. Kārtība, laba uzvedība, un bez tās nevar izaugt kārtīgi cilvēki, un bez tā pat mūsu valsts nevar pastāvēt. Bet ja katrs darīs, kas viņam ienāk prātā, un to brīvību saugs par visatļautību gan, par haosu, šo haosu jau radīja šī saucamā demokrātija, ka domā, ka var darīt visu to, kas patīk. Bet vai visu, ko patīk, vajag darīt? Nu, nevajag gan. Un tad dar pasakas palasīt, gan pašiem pieaugušiem, gan bērniem. Es dzirdēju, ka drīzākā laikā iznāks Andersen pasaku krājums liels, bet tulkojums ir šodienas. Jo padomāju, ka tulkojumā nedrīkstēja pieminēt ne dievu, ne eņģeļus. Jā, kāds teikt, smagas pārsakas, bet pārsakas ir dzīves īstenība no visiem laikiem. Tur var redzēt to cilvēka dabu, un šodien arī to mēs visu redzam. Kad kāds ir iedomājis, ka viņš drīkst visu un ņemt un dzīvot uz citu rēķina, un mēs redzam, ka Latvijā tas zeļum plaukst, recepšu zālītes Latvijā maksā 36,46 un tās pašas zālītes ar recepti Lietuvā 4,56. Un lietuvieši labie brāļi ar Latvijas recepti ir iedotam Latvijas cilvēkam. Medikaments viens, ražotājs viens. Nu, man tāds jautājums būtu mūsu veselības ministram. Kāpēc? Kā var kaut ko mainīt, ja nesameklē celums? Vai ne? Tas tāpat kā viena daļa medicīnas strādā, cīnoties ar cēloņiem un sekām. Bet nepaskatieties, no kurienes tad tas viss vējš pušs.
no lielas gribēšanas kamt un grābt. Mana oma tāds sauc par bezgaļiem, un tādām būtnēm nekad nav diezgan. Bet ir viens dieva likums, kas grib visu, tas vienmēr paliek bez nekā. Bet mēs tādi neesam, vai ne? Atā!